Filma sākās ar ieceri un sākās ar to, ka potenciālais scenārija autors uzrakstīja pavisam, nu tur apmēram pusotru lapusi garu mašīna raksta pieteikumu. Un tad, ja šis pieteikums tika apstiprināts, ja tā tad viņa tēma un tie nu, ļoti aptuveni, ļoti tā tad īsi raksturotie notikumi un tēli, kas šajā scenārijā varētu būt, ja scenārija redkolēģijai tie likās, nu, ka ir vērts to attīstīt, tad tika slēgts līgums par, nu, tas nav par 4000 rubļu, bet par mazāku summu, bet tomēr varēja jau saņemt avansu darbam, tika slēgts līgums par pirmo, par scenāriju pirmo variantu. Tātad ļoti liela daļa ieceru tiešām palika šajā pieteikuma līmenī, un tam ir ļoti grūti īstenībā izsekot, jo šādi viņas tur, pat es pieņemu, ka liela daļa arī vispār nemaz pat neparādās, jā, piemēram, tā scenārija redkolēģija, arhīvu materiālos, nu daļa tikai ir, un mēs vairāk zinām no pašiem režisoriem vai scenārija autoriem, ka viņiem bijusi tāda iecera vai tāda, bet viņai nav nekāda dokumentāla liecība. Un to arī, nu kādi režisori ir runājuši par to, ka faktiski varētu skatīties uz Rīgas kinostudiju, ja, kā uz tādu aprakto ieceru kapsētu, ja, ka tur bija ļoti, ļoti interesantas lietas. Un tad tomēr, nu tā tad jau tas ir tas pirmais un īstenībā viss nežēlīgākais siets, pēc tam jau, jo tālāk jau parādās naudas maksāšana un līdz ar to ir jau kaut kāda atbildība, piemēram, par to scenāriju pirmo variantu, ja, ja viņš parādās, bet arī ļoti daudz tomēr tiek norakstīts jau šajā te līmenī un faktiski tikai tad, ja liekas, ka nu no šī scenārija varētu, ja ir kaut cik reāli, ja, ka pieņemt, ka no šī scenārija varētu tapt filma, tad jau tiek slēgts līgums par scenāriju otro variantu un principā tas, kas tiek dots filmēšanai, ir scenārija trešais variants. Tā kā tie bija tādi, nu, tā bija trīs scenārija varianti, tas bija normāli padomu laika studijām, ja? Tad tas normālais daudzums. Nu, faktiski tas ir tāds stāsts par, jā, šis ir literārais scenārijs, tātad dzimtene piedod 64. Gada versija Viktora Lorenza scenārijs un faktiski nu te arī ja skatās var redzēt ka te tā tad ir nu kaut kāda situācija apraksts un dialogi bet šis scenārijs nav sadalīts ne ainās ja nedz arī te ir kaut kādas tehniskas norādes par to nu kur un kas un kā notiek tas gan arī jāsaka ka pamazām tas mainās jo profesionālāki scenāristi kino studijā strādā, jo vairāk scenāriju viņi ir jau veidojuši, jo vairāk viņu literārie scenāriji arī jau izskatās nu, pēc tā, ko vēlāk tad sauks par režisoru scenāriju, respektīvi ļoti precīzi iezīmējot darbības vietas, arī interjerus vai eksterjerus, arī to, vai nu, tu jau var lasot nojaust, vai te scenārijs domā, ka vajadzētu būt tūplānam vai koplānam, un tā. Bet principā, nu tādā literārā scenārijā tas vairāk, nu tas tiešām ir kā tāds stāsts, ja, tas tuvāk ir romānam vai stāstam, nevis jau tādai, nu, tehniskai filmas dokumentācijai. Un režisors scenārijs tā jau ir, nu šis literārais stāsts, kas ir papildināts tiešām ar tehniskām detaļām, Un tātad, nu, režisora scenārijā arī visbiežāk jau tiek iezīmēti plāni, nu, kādos tiks filmēts, tiek norādīti, nu, vai tie ir, vai tātad tiek filmēts ārpusē vai iekšpusē, vai arī dažkārt mēdz kameras kustību iezīmēt, ja tā kustība tur ir paredzēta. Nu, tātad maksimāli tehnisks jau dokuments saglabājot, protams, tomēr arī visus gan dialogus, gan arī tos aprakstus, kas tā tad ir paredzēti. Un principā tas arī, nu, ko piemēram Hollywoodā ilgi sauc par continuity script, kas jau arī nu, no 20. Gadiem Hollywoodas studiju sistēmā kļuva par tādu pamatu dokumentu, pēc kura vadījās visa filmēšanas grupa. Ja, tātad katrs arī tehniskais darbinieks vadoties pēc šī dokumenta skaidri zināja, kas viņam ir jādara. Un principā tādam vajadzēja būt arī režisora scenārijam
padomju filmēšanas laukumos. Un tātad, nu, ka, ja tur ir ierakstīts, ka ir tūplāns, tad tūplānam arī ir jābūt. Ja? Un arī, ja tur ir ierakstīts konkrēts dialogs, tad tādam dialogam arī ir jābūt. Protams, ka tā realitāte atšķīrās, jo nu, arī sevišķi laikam ejot uz priekšu un jauniem režisoriem ienākot studijā, vēlme, nu, tas arī varbūt tāds laika gars bija, ka vēlme improvizēt, vēlme atkāpties no tā uzrakstītā teksta vai arī no tiem tehniskajiem parametriem, tā vēlme pieauga. Un tad nu, diezgan bieži arī bija konflikti par to, arī pavisam pamatoti, ja, jo administrācija arī varēja izteikt rājienu par to, ka nav ievērojums. Tas, kas ir noteikts režisora scenārijā. Un režisora scenārijs arī bija svarīgs tāpēc, lai varētu aprēķināt precīzi tātad filmas izmaksas, tos objektus, kādi ir jābūvē. Ja, tas arī kļūpa par dokumentu, nu, uz kura pamata tad tika būvēts un šūts viss, kas filmai būs vajadzīgs. Un līdz ar to arī, ja tur notika kaut kādas tādas jūtamas atkāpes, ja, vai kaut kas tika atstāts neizmantots, vai atkal visu laiku vajadzēja kaut ko jaunu klāt, tad nu, par to tad vajadzēja īpašas saskaņojumus un arī varēja būt arī nepatikšanas. Tas, kas ir šobrīd, ja, ka varbūt arī vairs tāda veida dokumenti tik precīzi nav un daļai to aizstāja filmas kadrējums, tad jāsaka, ka tai laikā, nu vai arī tur faktiski kaut kā tas ir tagad tā kombinēts, ka nu, no 60. Gadiem līdz 80. Principā arī visām filmām bija gan režisora scenārija, gan kadrējumi. Ja? Tātad arī ne tik, bija gan uzrakstīts, gan arī uzzīmēts, ja? Kā kadram ir jāuzskatās, kā katrai epizodei, katrai ainai ir jāizskatās. Reti režisors pats bija scenārija autors, jo tad tā tiešām bija, nu, tā kā, tas bija dēļ tās studijas sistēmas, ja? kur faktiski tas galvenais uzdevums bija vispirms savākt scenārijus, lai ir, nu, kā toreiz teica, scenārija portfelis ir maksimāli pilns un būtu ko piedāvāt režisoriem filmēt. Un nu, tā tad tas netika uzskatīts par tādu labu stilu, ja ka režisors pats arī raksta scenāriju. Lai gan arī nu, mēs jau redzam, ka jo vairāk tur arī laiks iet uz priekšu, jo biežāk režisori ir vismaz līdzscenāristi. Ja, tad nu, viņi bieži vien pieslēdzās un arī nu, mēdz pārtaisīt, kas arī var raisīt konfliktus, bet arī dažkārt arī notiek uz apusējas vienošanās pamati. Ja, sadarbība varbūt dažādi. Bija tie arī nu, tie klejojošie nomenklatūras scenāriji, kas tika sūtīti no vienas padomju republikas uz otru, un tur varēja būt tā, ka arī, nu labi, ja tur pāris reizes režisors ar scenāristu satikās, un tam scenāristam, nu tie bija daudz tādi Maskavas scenāristi, kas pelnīja tiešām ļoti lielu naudu, pateicoties šādam tad darba stilam, nu, varētu pieņemt, ka viņiem principā bija vienalga, kas ar tiem scenārijiem notiek, galvenais, lai viņiem samaksā. Un tad nu, varēja arī visai brīvi režisors rīkoties, un viens atkal streiču var pieminēt, ja, ka viens no tādiem klejojošajiem scenārijiem bija filmai mans draugs nenopietnis cilvēks, kas vispirms bija rakstīts kādai Sibīrijas studijai, un tad bija atklīdzis līdz šejienai un tika uzskatīts par ļoti vāju scenāriju. Un streičs paņēma un principā pielika visu, ko no sevis klāt. Ja? Arī saglabāja tikai kaut kādu to pamata schēmu un varētu teikt, nu pilnībā lokalizēja un tā arī kļuva par viņu tādu pirmo īsti veiksmīgo un varbūt streičisko filmu. Bet protams, bija arī konflikti un arī viens no tādiem pazīstamākajiem konfliktiem, kur gan tātad režisors bija arī scenārija līdzveidotājs, tas bija Gunārs Piesis un filmā Pūt vējiņi, ja, kopā ar Imantu Ziedoni viņi rakstīja scenāriju, bet principā Ziedonis vispār nepiedalījās, jo uzskatīja, ka Piesis ir aizgājis pilnīgi citā virzienā un to sākotnējo Ziedoņa ieceri ir pilnīgi banalizējis un
Jau 70. Gadu beigās, 80. Gados mēs arī redzam, ka veidojās jau tādi tandēmi, kur ir režisors kopā ar scenāristu un principā pat tad, ja režisors tur neskaitās kā līdzscenārists, jau bieži vien viņi jau no idejas brīža jau strādāja kopā. Ja, tā kā. Ja man šeit ir tātad dzimteni piedot, jeb Akmens un Šķembas scenārija, tad tur atkal ir tas variants, ka sākumā tātad bija Viktora Lorenza scenārijs, ja, tātad tīri tā bija viņa ideja, viņa scenārijs, un principā tātad arī to daudzo gadu gaitā, kamēr viņš pie šī scenārija strādāja, tur bija vairāki režisori, ar kuriem viņš pat bija cerējis strādāt, ja, vispirms tas bija Varis Krūmiņš, tad tas bija Gunārs Piesis, un tikai tad parādījās Rolands Kalniņš. Bet tad, kad jau filma tika filmēta un piedzīvoja arī filmēšanas gaitā, tātad nu, nepieredzētu uzmanību un nepieredzētu pat tai padomju sistēmai, nepieredzētu iejaukšanos, nu, faktiski tātad ik pēc divām nedēļām uzņemtais materiāls bija jāparāda un visu laiku tika pieprasīt kaut kādu labojumu, tad faktiski Lorenzs arī nu, pēc visām tām liecībām visu laiku bija klāt un rakstīja arvien jaunas epizodes, mainīja tekstu, ja, tā kā viņš ļoti aktīvi visu laiku piedalījās arī filmēšanas procesā, kaut arī principā viņš varētu to nedarīt, ja viņš bija savu darbu beidzis tanī brīdī, kad filma sāka, nu, viņam droši vien arī neviens par to nemaksāja vairs neko papildus, bet viņš visu laiku bija klāt. Nu, dažkārt scenāriji bija ārkārtīgi ilgi tādā darba procesā un dažkārt tas arī near ko nebeidzās. Un vien, piemēram, 72. Gadā Rīgas kinostudijā tika organizēta finansu ministrijas pārbauda tieši scenāriju daļā un tur konstatēja, ka daži scenāriji ir 10 gadus un tur konkrēti ir runa par Pētera Petersona scenāriju, kas tobrīd tika saukts par vakariņas. Un vismaz Belševicas Rīgas pasaku, kas bija tātad jau kaut kādas pirmās naudas saņēmušas 62. 64. Gadā, un tad pārtaisīti un vēlreiz pārtaisīti. Neviens no šiem diviem scenārijiem netika uzņemts. Un vēl bija vesela rinda tādu. Ja? Un, piemēram, tam Pētera Petersona scenārijam, manuprāt, bija 9 varianti. Ja? Tad 9 varianti. Ļoti tāds izšķirīgs laika posms, tas ir 50. Gadu beigas. Par ko arī praktiski nav saglabājušās nekādas tādas rakstiskas liecības, izņemot Ojāra Vācieša īsu izteikumu un Gunāra Pieša dažas piezīmes par to, ka tātad Gunārs Piesis gribēja beigt Giku ar Ojāra Vācieša tās dienas acīm, ja, kas nu, varbūt mūsdienām, garais stāsts, kas mūsdienām var izskatīties ļoti tāds arī, nu, pat, piemēram, izvešanas it kā attaisnojošs un tā, bet savam laikam, 50. Gadiem, viņš bija ārkārtīgi drosmīgs sacerējums, un ja tas būtu parādījies filmā, nu, varētu pieņemt, ka varbūt tā kino attīstība būtu kaut kā bijusi, nu, mums aizgājusi citā virzienā, nu, es, piemēram, tā varētu iztēloties, ka tur būtu daudz tuvāk, piemēram, tam, kā poļu kino attīstījās, jā, un tā. Un vispār tā tad jāsaka tieši ar šādām te vēstures tēmām, nu tās bija visbiežāk noraidīts vai nu tikai jau ieceras vai arī nu kaut kādu scenāriju sākuma variantu līmenī, tad nu viena no tām nekad nerealizētajām iecerēm ir dažāda veida stāsti par Emīlu Dārziņu, ko ļoti daudzi režisori gribēja taisīt un piedāvāja dažādus variantus par Austrus Skujiņu, par Pēteri Stučku, ja, tā kā tas nav tikai par māksliniekiem, bet arī par revolucionāru, ja, kas arī, tas bija Alberta Bela pieteikums, kas arī tika uzskatīts, ka ir pārāk tāds nu, slidens, kādā veidā Bels to piesaka. Un, jā, un tad nu, ir tie arī tie ilgi marinēties scenāriji, viens no Streiča gadiem līdzi nestajiem, varētu teikt, scenārijiem ir arī Ojāra Vācieša, bet naktīs jau var dzirdēt. Nu, un tad Rolanda Kalniņa, jā, jakta sauca Žanna, kas arī faktiski viņš kāds 20 gadus izgāja cauri, jā, tā tad visai kinostudijas, teiksim, tam ražošanas posmam un un tā, nu, tur interesants ieceris arī
Bet nu, tā kā tur arī bija mākslas padome un tā, bet principā viņiem parasti bija atsevišķas apspriešanas, izņemot tad, ja nu, bija kaut kāda tiešām vai nu, īpaši nozīmīgas tēmas vai kaut kādi īpaši konflikti, tad arī tā kinostudijas lielā mākslas padome. Bet principā dokumentālām filmām varētu teikt, ka tik pievērst mazāk uzmanību, un tas arī varbūt ir viens no iemesliem, kāpēc tas dokumentālais kino īpaši 60. Un arī 70. Gados varēja attīstīties daudz brīvāk. Dokumentālās filmas scenārija galvenais uzdevums bija ļoti precīzi iezīmēt tātad, nu, faktiski varētu teikt tādus ētiskos uzstādījumus, kādi būs, ja, un arī jā, nu, tos formālos risinājumus, kādi ir paredzēti, un dažkārt tās filmas, kas iznāca, ļoti atšķīrās, un par to gan arī nu, bija kāda pārmetuma, bet parasti tie konflikti nebija tik asi. Lai gan arī, nu, kā Herc Franks, citējot Rušu, teica, ka ir divi veidi filmas, nu, runājot tieši par dokumentālajām, ka tās, kad tu ierodies un gaidi, kas notiks, un tad, kad tu jau saorganizē visu tā, lai notiktu tas, ko tu vēlies. Un lūk, piemēram, tā Herc Franks pats lielākoties, bet nevienmēr, bet lielākoties strādāja pēc šī te otrā varianta, ka viņš jau zināja tātad precīzi, kas viņam ir vajadzīgs. Un tādā gadījumā, ja tie scenāriji īstenībā bija ļoti precīzi, viņi jau paredzēja, kā tu to realitāti, kā tu viņu sagrupēsi, kā tu panāksi, lai notiek viss tieši tā, kā tu esi iztēlojies. Un lielā mērā tā grandiozākā viena no latviešu visgrandiozākajām dokumentālajām filmām, 235 miljoni, pēc Herc Franks scenārija, viņi tieši tādā veidā arī tika taisīti, kur faktiski jau iepriekš tika izdomāts ļoti precīzi, kam kurā brīdī ir jābūt. Ja? Tātad katram no grupas dalībniekiem bija arī precīzs uzdevums, un pēc tam uzfilmētais materiāls šai ļoti stingrajai schēmai, viņš tika arī pakārtots. Bet nu, biežāk droši vien tomēr, ja tas notika savādāk, tad tomēr dzīve pati pavērsa, ja to scenārijus nu, kaut kādā citā virzienā un dažkārt nu, tās filmas, kas bija par piemēram, par strādnieku dzīvi, ja, dažkārt viņas iznāca pavisam par kaut ko citu. Un tā kā, nu, tad protams, arī bija konflikti. Nu jā, bet protams, tad dokumentālām filmām neprasīja, lai tur tiktu ievēroti precīzi dialogi un tā, lai gan tāda tendence bija. Bet runājot par pārbaudi, savukārt dokumentālajām filmām varbūt, ka pat lielāka uzmanība tika pievērsta tai galvenajā literatūrā, pārvaldē un arī tika ļoti pārbaudīts, kas tiks filmēts. Nu, tad ir kā tas smieklīgais, ja, bet lai nav tilti no abiem galiem un labāk, lai tiltu nav vispār. Nu, un tādas arī, protams, nu, armijas daļas un armijas tehnika, ja, kas tika uzskatīta nu, par tādu bīstamu informāciju, kurai nevajadzētu parādīties vai būt īpaši tā jākontrolē un tam līdzīgi. Ja. Viņi ir tādi izvērsti, viņi ir vairāk tātad koncepcija, jā, un tā, jā, tā morālā nostāja, kāda autoriem būs, kas, protams, uz tā papīra bieži vien bija tieši nu, tāda, kādai viņai bija jābūt, jā, un tad filmā mēģināja to kaut kā tā kā mīkstināt vai apiet, jā. Tas jau ir tālāk dokuments, kas ir domāts nu, izplatīšanas kantorim, jā, tad arī tūkiem droši vien un tā. Tas faktiski jau ir nu, gatavas filmas pavadošais materiāls, jā, kas arī ļauj, piemēram, nu, tāpat kinoteātriem jā, un nu, pamatā jau izdomas kantorim, zināt, ja tur ir kaut kādi plīsumi vai tā, nu, tad vadoties pēc tām montāžas lapām, viņi var viņu atkal salīmēt vai restaurēt šo filmu. Un, nu jā, un montāžas labs parasti arī tika dots līdz jā, dažādos festivālos arī nu, tulkošanai. Un tā kā, nu, tā kā tas jau ir tāds gatavs filmas, tā kā pieraksts, jā, dokuments arī.